Angela Merkele runā par politiku, bet europarlamentāriešiem būs jābalso arī par filmām. Merkele neapšaubām bija situācijas galvenā persona un visticamāk nezināja, ka pēc plenārsēdē tika ielaista arī kinokritiķi. Bet Eiropas nākotne modelē arī kinorežisori ar saviem stāstiem. Lūks balvā izvirzītās filmas skar būtiskas neatrisinātas problēmas, kas ir cilvēciskas, bet arī globālas. Merkel said, you know, they were booing at her. And she said, Lūks balvas fenomens darbojas līdzīgi tam, kā teica Merkels kundze, kad viņa mēģināja izsvilkt. Merkel teica, ka viņai šāda reakcija patīk. Tas pierāda, ka ir trāpījusi. Trīs Lūks kino balvai izvirzīto filmu stāstos galvenās varonas ir spēcīgas sievietes. Gan vācu režisora Wolfganga Fischera filmā Stiksa par bēgļu tēmu, gan serbu režisoras dokumentālais stāsts par savu māti, bijušo politisko darbinieci, stāsta otra puse, ir personiski izstāstīts. Es izveidoju filmu par paaudžu vilšanos politikā, bet tad to parāda Eiropas parlamentā, un tas man pašai jau pierāda, ka tā ir pat ļoti politiska filma. Uzvarēja islandiešu filma Islandes Amazone, melnā komēdija par sievieti teroristi, kura vienatnē cīnās pret lielrūpniecību un ilgojas kļūt par māti. Tātad domā par nākotni. Daira Aboliņa no Strasbūras.